Nu, lūk, tā tad man ir tas gods, ka kopā ar mums šajā vakarā Zoomā piedalās šobrīd trīs klātesoši eksperti, kas vēlreiz pasaka to teikumu, lai Raivs tā vēlējās, kas ir bijuši pieteikami uzņēmīgi, gudri, dūli varbūt arī drosmīgi, lai izveidotu paši savas sistēmas. Un te viņas ir visiem trījiem, tās ir tie saules paneļi, bet ir arī vēl daudz kas cits. Bet par to jau zēni paši vairāk pastāstīs. Un kā pirmam es vārdu došu Austrim. Austrs, pie Austra mēs bijām aizbraukuši, esam arī uzfilmējuši filmiņu. Tiem, kas tā kā saņēma informāciju par Zoom caur ēpastu, esmu linku saisūtījis uz šiem filmām. Var ielikt arī čatā, varbūt tiem, kas ir caur citu kanālu pieslēgušie Zoomam, kur šīs filmas apskatīties. Tur jūs varat redzēt nu, vairākas filmas, un varbūt tās jums noder. Tad arī aicinu, ja vēl kāds nav pievienojies WhatsApp grupiņai, kurā noteikti diskusijas vispār un off-grid un ne tikai. Un jā, domāju, ka tagad ir laiks dot vārdu Austrim. Austri, lūdzu. Jā, paldies Līga par vārdu. Un nu, kā jau tā tēma pasākumam, kā es uzbūvēju, tad es arī sākšu izkriešu cauri ātri tādai bilžu galerīņai, kā es uzbūvēju. Un pēc tam pāris slaidos par komponentēm un izmaksām. Un man arī interesanti liekas, kaut kā, ka mēs tie runātāji vismaz patreiz esam izkārtojušies pēc augumiem. Es laikam sāku ar mazāko, ar tādu dārza mājiņu, vienu paneli un drusku, un Raivs drusku vairāk, un Juris kā tāds enerģijas magnāts nobeigs mūsu jauko vakaru. Tā ka, jā, rekord tā izskrienot cauri, paskatoties, kā tad man tas tapa, tas sākās pagājušajā gadā nekur aprīlī. Ar sākās Covid, nebija ko darīt, staigājām pa rajonu, noskatījām mazdārziņu, pilnīgi bez nekā, tikai ar zāli, un kaimiņienē tāds rokas pumpas pumpējamais, un kad mēs viņu paņēmām nomā, man bija skaidrs, ka nu, mēs traudzēsim zāli, un es negribu pumpēt ar roku, ka tas nav 21. Gadsimta vīriešu cienīgs darbs, ka man vajadzēs izdomāt elektrību. Ka mēs ap to laiku, es biju pasūtījis jau panelīti, viņš bija man no Ķīnas atnācis, un tad tāds pirmais prieks uz balkona pielikt testeri un ieraudzīt, kā šodien atceros to sajūtu, o, man ir volti, un viņi nāk uz mana balkona. Un tikmēr bija jāuztais, nu, kur to paneli dārzā noliks, bija jāuztais kaut kāda būdiņa, jāatrod jumts, kura to paneli uzlikt, nu, arī zāles pļāvēja un kaut kādas lietiņas. Tikmēr arī paralēli sāk eksperimentēt turpat uz balkona, kas te tur sanāks, kā to elektrību iegūt, te panelis vats no draugiem, kuri var redzēt no draugiem aizlienēts vecs smagās mašīnas akumulators ar kaut kādiem 140 ampēriem. Un tur būs vēlāk arī schēmiņās, bet, nu, principā visa tā grupa gudrība akumulators, līdzstrāvas pārveidotājs, kur iekšā nāk lielāki volti, ārā nāk mazāki. Kontrolierītis, kas saka tam pārveidotājiem, nu, cik daudz tam akumulatoram vajag tos voltus, un kaut kāds patērētājs pie akumulatora, tad tāds mazs spēļu rotaļu inverters vai ledu gaismiņas, te viss tas pats tādā tīrākā izskatā. Un, nu, tas bija tas mans pirmais komplektiņš, tiekam līdz jumtam, izdomāt, kā viņu uzlikt, tāpat ar tādu iPhone līmeņu rādi aptuveni leņķi noķēru un, nu, likās gana labs tur sākumam. Paralēli sāku gatavoties ūdens iegūšanai, noskrūvēju nost veco pumpi, tad tāds 460 metrīgs caurums, kā visādi eksperimenti, kā to pumpi pieslēgt, ielikt strubu iekšā, izsūkt ūdeni, it kā iet, redz, kur pirmais, šitas bija, man liekas, pirmais prieks, ko sāka draugiem sūtīt apkārt, kā nāk ūdens manā dārzā, bet no ar tādu ielikt strubu iekšā, tur lāga tās lietas negāja, kur viņš pat kustās. Un citiem draugiem atkal bildes, ka ir panelis un ūdens, un tā ir tāds testa setups no drauga paņemts niknāks pumpas, ar kuru uzsūts, tur kaut kur ir tas pretvārs cielikts, un tad šitas pirmo gadu man šitāds mazais pumpītis nostāvēja ārā, tikai slēdzu viņu iekšā ārā, un tā bija visa automātika. Šogad īstenībā šis pats ar hidroforu jau ir ielikts un dara brīnumu lietas.
Un, nu, protams, jā, pumpas ir elektrība tek, visādas ledu gaismiņas, tam maiņstrāvu vispār nevajag. Pirmo gadu es arī nodzīvoju ar līdzstrāvu. Nu, nē, es nenodzīvoju līdzstrāvu, tikai man bija šis pumpas, bet man nebija citi patērētāji. Bet no, no IKEA lampiņas, kuras tā viņas barojās no sienas, bet saliet divas virtnītes kopā un skaisti ēdas no 12 voltiem ledu lampiņas. Draugiem patīk pasēdēt tādā gaismiņā. Un, bet aptuveni mēs jau esam septembrī, šeit parādās arī pirmā drošības kamera, jo te man kaut kur ir nojukusi secība, bet es biju augustā aizbraucis atpūsties. Un, un, un kaimiņš sūta bildi, ka manai būdai noskrūvēta dēļa, es biju neapdomīgi viņus saskrūvējis ar dēļiem, nevis naglām salicis, un es nebiju vienīgais, kam, kam tie saules paneļi un tās fiškiņas patīk. Bija atnākuši ļaunie pakaļ, nācās sākt domāt par drošību, tad tā pirmā kameriņa. Kaut kad uz rudens puses arī novācās tās mantas un pa ziemu gatavojos nākamai sezonai. Ienācās no, no, no AliExpressa. No Alibabas, bet nav jau liela atšķirība, bet droši vien litī fosfāta, pirmās cellītas. Pat ziemu saskrūvējās tāds 3,5 kilovatīgs komplektiņš ar, ar, ar inverterīti. Ziemas vakaros mēģinu viņu uzlādēt. Saprotu, ka man jau nu, tā, lai kaut gadiem 30-40 ampēriem lādētu 274 ampēru stundu katra celle. Saslēdzu visas barošanas blokus, kas mājās bija atrodami kopā un tad kaut kādu cienījumu tur stodzi iegrūst iekšā. Te, prototips mēģināt viņus kaut kā smuki pielikt pie vienu vietu pie akumulātora. Šeit jau kaut kad uz pavasara pusi sapratu, ka man niknāks aķis vairāk ēdīs elektrības. 100 vatīgais panelis aizstāts ar 370 krietni lielāks, tāds priekš manām vajadzībām krietni lielāks. Domājot par zagļu lietu, GPS trakeris, tas lielais un tas maziņais vienkārši, nu, Fails, tas bija viņa pasūtīt, tas ir tāds 3G pēc mobilā lokators, bet tāds 3G GPS trakerīts ar bateriju un SIM karti, ko ieslēpt dārgajās vietiņās, lai, ja notiek jauns kaut kas, tad lai, lai var zināt, kur tas panelis ir aizgājis, vai, vai inverters, vai pumpis, vai lietiņas. Tai notiek jaudas testi, fēns 3 stundas ar 86 ampēriem arī sūc ārā enerģiju un viss strādā kā pēc plāna. Šī otrā gadā to lielo 370 vatīgo paneli nolika vienkārši plakani uz jumta, lai no apakšas viņu nevar redzēt, baigi nekrīt acīs, nedurās, bet nu, tā patās ar visu to. Arī šogad pavasarī bija draudziņš klāt, gods kam gods noķēra viņu, rūk varat viņu visu apskatīt, ar naktī, divos naktī noķēra, un noķēra tāpēc, ka viņš to kameru bija nodzedzis. Un arī viņš dabūja savu kriminālu lietu un nosacīto sodu, tāpēc, ka viņš kameru bija nodzedzis. Viņš nebija ticis šoreiz būdā iekšā, un viņš būtu aizmucis, viņš būtu palicis bez, bez, bez soda, bet viņš bija paņēmis kameru, tāpēc viņam tur gāja slikti par to. Un tā ir viņa instrumenti. Un, nu jā, tā šogad bildīta kā, nu, gandrīz kā dzīvoklī. Tanī kastē pumpis iekšā, pagriež krānu, ūdens tek. Šis, šis komplektiņš ir kaimiņienai, jo es ņemu no kaimiņienas to ūdeni pie kaimiņienas pumpja vietā un man uz dārzu. Aiziet tikai truba un, un, un krāns nāk ārā un, un pavisam pa glauno. Un tajā apmēram tas, tas hidrofora pumpīts ielikts kastē, tā ienākošā truba, no kur agrāk bija virsotas rokas pumpas uzlikts, un, un viena truba uz kaimiņiem, viena uz mani. Un, protams, šī gadā šīs, šīs vasaras, šīs sezonas upgrades ne tikai litī fosfāta aķi, kas krietni krūtāks salīdzamā vecējiem svina, bet īsts leduskapis. Dārza off-grid būda, ūdens, kas nav pašam jālaista un uz jāņem augsts celus. Un nākamā lieta bija noruna ar sievu, ka mums būs tikai zālājs un nebūs siltumnīca, bet nu, šogad es padevos, jo man likās interesanti, ka pamēģināt to laistīšanu uztaisīt siltumnīcai. Nu, padevos uz siltumnīcu un, protams, ilgi, ilgi neizturēt, vajadzētu būt kaut kur ieskrienās video, ka pielika arī, ja jau pumps ir, lai nav jānāk, nu, viņš piepumpēs to ūdens spaini, bet lai nav jānāk pašam laistīt, tad tās vairlesie krāni, kas atgriež vaļā, un pilinātāji, kas appilina manus augļus. Un vēl pie apgrēda, šīs vasaras apgrēda, pagājušo vasaru nodzīvoju, nevienam neiesaku, bet nodzīvoju bez BMS-a, bet, nu, normālu BMS-u, daudz maz normāls BMS-iņš ar ar ESP, kas nodrošina BMS pieslēgšanu internetam, lai es no mājas redzu, kas tur viss notiek. Un,
Un šogad es esmu jau arī pārgājis aizstājis to vienkārši līdzstrādu barošanas bloku ar profesionālo jūra ieteiktu, nu, vai pie jūra nošpikots jau ar tādu profesionālāku Viktrona dārgo MPPT smadzeni, jo, nu, gribējās, likās, ka esmu izaudzis un nopelnījis, bet arī šis, viņš pats nāk jau ar ziliem zobiem iebūvēts, bet arī šis, lai pieslēgtos pie interneta, es bez savu niļā ESP neiztieku. Un tāds man sanāk salikt kopā tādu komplektiņu. Tas tādā ātrā skrējienā cauri bildēm. Un vēlreiz tagad atskatoties, kad jūs to esat redzējuši, paskatīsimies ar tādu strukturētāku aci, kas tad mums tur ir. Tas pirmais komplekts, ko es uztaisīju pirmajā gadā, es ceru, ka tagad rādās, Raivi pamāja galvu, rādās. Tas ir Open Solar Project GitHubā var sources atrast, un tur arī ir aprakstīts bill of materials un materiāli, bet būtībā viņš ir nu, tieši tik vienkārši. Pa vidu ir liels līdzstrāvas varošanas bloks konverteris, viņu kontrolē viens ESP, kurā griežās tas firmware, tas ESP nodrošina visu sarunu ar internetu, saņem datus, sūtīt datus, ir saules panelis, tam blokam diezgan vienalga, cik volti nāk iekšā, 1, 2, 3 paneļi, un ir izeja un nāk ārā līdzstrāva un baro lādē mūsdienās jau puse vai divas trešdaļas iekārtu mājās, laptopi, ledi, lampas, telefonu, lādētāji, viss no līdzstrāvas arī barojās, var barot skaisti pataisno. Un tāds bija tas mans pirmais komplektiņš, panelis Dēroka baroklis, linkas tur var atrast un ESP. Uz gada beigām es pārgāju uz tādu seksīgāku DPS baroklīti un vēlāk uz niknāku DPS, kas 20 ampēras nodrošina, bet tas bija tas pirmā gada setups. Un šī gadā, protams, kur ir ESP, kur ir internets, tādas skaistas grafikas, viņš arī dzīmē par jebkuru brīdi, nu, visu dienu, tu vari redzēt gan debug messages, gan saņemtos voltus, ampēras, baterijas patēriņas. Un šī gadā, jā, pārgāju uz šo Viktrona lādētāju, kas ir baigi foršais, ka viņš ir līdz 100 voltiem, 20 ampērus, 100 volti ieejā, 20 ampērus, un izejā tu vari slēgt, manā gadījumā ir 4 cēlis 12-13 volti, var dubultot 24, un šis iet līdz 48, tad bišu es varu četkāršot savu jaudu ar to vienreizējo it kā relatīvi liela, tā pirmā iemaksa, bet tā atdeve un iespēja papildināt un likt Lego klučus klāt. Un uzreiz viņš ir ar Bluetooth, ar aplikāciju, tad tiec klāt nu, no tuvumā visu, ko var redzēt. Un tu, protams, vari piepirkt Viktrona dārgās iekārtiņas, lai viņas ieslēgtu internetā. Vai arī internetā ir arī open source firmware, kuras nokačātu priekš ESP, ieliec iekšā un saslēdz viņu arī, lai visa... Viņš pat ir... Tūvē, man liekas, ja man atmiņa neveļ, ka viņš gan sūta, gan tu vari arī sūtīt atpakaļ un regulēt tās lietiņas, kaut ko izslēgt, ja tu gribi. Un aizliec uz otru pusi. Jā, divi paneļi, šī gadījumā jau bija tas lielais panelis. Manā pieredzē es pirmo ordinālo paneli simtsvatīgo pirku no AliExpressa pa $100 pagājušgad, un šo jauno 370 lielo pa 100 eiro šogad janvārī, ne vai februārī Rīgā, bet kā kolēģi saka, janvāris nav septembris, tagad jau vācam ražu un tās lietas atkal maksā dārgāk. Es redzu pirmo slaidu to pagaidām. Tas ir slikti. Labi, ka tu pateici. Ātri nošārēšu vēlreizīt. Ceru, ka paliks labāk. Un tagad? Raivi, Juri, sakiet man kaut ko. Jūs redzat Dēraku vai jūs redzat pirmo slaidu? Nu jā, šeit es skaisti stāstīju cauri, kā man ir Dēraks un rādīju. Un DPS bildīte bija, un tas graficiņš bija. Žēl, ka jau jūs neredzējāt. Bet tagad ir Viktrona slaidiņš. Jā, un te ir Viktroniņš ar visu ESP, un mazais simtsvatīgais, un viņa cenas, un avoti, un litija fosfāta bačiņas 272 amperu stundu lišana, man liekas, tās pat vairs nav pieejamas, tagad jau 280 minimums, ko tur var dabūt, bet iet arī pie 320 jau laikam. Un tāds ķīniešu BMS-iņš
120 ampērīgais, nu es esmu pāris stundas 100 ampērus no viņa vilcis ārā, baigi labi strādā. Tas ir principā tas pats, ko amerikāņi dārgie Overkill Solar tirgo ar trīsreiz lielāku cenu, bet kopā, ja tu pērci Overkill Solar, viņi tev dod lifetime warranty, mūža garantija, no questions asked, ka tev nodeg, tu nodedzini uzlai ūdeni, viņi atsūtīs jaunu. Protams, nu šis skaistums no BMS, rekordē man 3 stundas ēd kāds elektrību, un mēs redzam pa katrai cellītei, kā krīt volti, tad viena celle man ir tāda bojāta, nu, es viņu esmu nodarījis viņai pāri, viņas dēļ arī BMS atslēdza padevi, nu, jo kopējā paka nokrita, un jā, kas vēl pilnē laimēji, inverters, manā gadījumā Volta Polska, 1500 maksimālā jauda, nu, 1000 vati, tāda patstāvīgā, tam manam scenārijam setupam ļoti, ļoti, ļoti labi pietiek. Tāds lūk stāsts, 3,5 kilovati baterija sanāk kopā, aptuveni kilovats ir tas maksimums, ko vienlaicīgi tērēt, nu, dzīvē esmu 3 stundas viņu tērējis, ūdens pumpas reāli, 600 vatīgais ēd kādus 60 ampērus, ne vairāk, kādus 4-5 stundas no vietas varu laistīt, bet nu praksē viņš pa nedēļu lādējās, un tad katru otro vai trešo dienu aizēju palaistīt, tad viņš tik daudz nemaz, nu, nav tāda problēma, ka viņš izēstu visu, lai es tik daudz no vietas lādētu. Tāds mans ātrais galops cauri off-grid dārzmājai. Ar to mikrofons pie Raive? Jā. Jautājumi pēc tam, es saprotu, vai... Jā, es domāju, ka izskriesim cauri tām prezentācijām, un tad pēc tam ķersimies klāt. Tieši tā arī darīsim vispirms, lai parāda, kas ir rādāms, un tad būs arī varbūt iespējams jau pa ceļam atrast kādu atbildu uz jautājumu, un tādēļ beigās noskaidrosim visus jautājumus. Lūk, paldies Austrim, kā nākamā vārdu došu Raivim. Raivim arī milzīgs paldies par to, ka viņš ir palīdzējis sevišķi pēdējos 2 gadus projektā gan sakontaktēt ar viņu prāti interesantiem cilvēkiem no grupas, jo teikšu godīgi, man pašai personīgi nav ļoti daudz un dziļa zināšana par to, par ko tiešām šajā grupā cilvēki diskutē. Es esmu lepna, kad saprotu, ko atšķirās kolektors no saules paneļa. Toties Raivis vienmēr man labi atbalstīs, organizējot gan konferenci, gan arī šādu veidu webinārs, kas ir bijuši arī vairāk pirms tam. Labi, Raivis pastāstīs par savu mazbudžeta on-grid sistēmu Daugmalē, ja, ja pareizi saprotu. Nu, jā, būs arī par Daugmali, bet tātad es neesmu varbūt vēl paspējis tik daudz iemācīties kā Austris, un baterijas es tā arī īsti nezinu, vai es ar viņām gribu darboties, man viņas varbūt reizēm liekas padārbes, vai, nu, es tā, par tām baterijām es tā īsti nezinu pagaidām. Tāpēc es taisu to, ko var atdot tīklā, Un mana tā motivācija ir, lai pasauli būtu zaļāka un lai man izdodās ietaupīt kaut kādu drusku naudiņu, lai tam ir arī kaut kāds tas tā praktiskā jēga. Un tad tiem, kas gribēs taisīt sistēmu, ko slēdz pie tīkla, tur ir šāds teiksim, schēma, kam būtu jāseko līdz. Tātad no sākuma ir jāsaprot, cik daudz jūs tērēsiet. Kādi jums ir patērētāji, kādi jums ir varbūt, vai jums vajag leduskapu, vai nevajag leduskapu, vai sūknis, vai jums ir varbūt māja, kur ir varbūt apkura, varbūt nav apkura, varbūt jums vienkārši televizors strādā. Un tajās vietās, kur es esmu uzstādījis paneļus, nu, proti, pie saviem vecākiem un pie sievas vecākiem, tur tie patēriņi ir ļoti mazi, nu, kaut kā tas 200 līdz 300 kilovatstundas mēnesī. Attiecīgi, lai neuzliktu ļoti lielu sistēmu, kas būs dārga un ļoti ilgi atmaksāsies, tad tās manas sistēmas sanāk, nu, ļoti vismazākās iespējamās, ko var uztaisīt. Un tas ir labi, nu, jo tad, tas ir tāds, man liekas, bija pirmais labais solis, ka tu uztaisi kaut ko mazu, iemācies saproti, neiztērē baigos tūkstošus, nu, un tev ir prieks. Nu, tad, kad cilvēks ir izvēlējies kādu jaudu viņam vajag, tad ir jāizvēlās inverters. Inverteri priekš on-grid sistēmas, ko slēdz sadales tīklam, var ņemt tikai no sadales tīklu atļautu inverteru saraksta.
Tā kā tur ir, tā kā man vajadzēja vismazāko sistēmu, tad es uzreiz apstījos, kur ir vismazjaudīgākie invērteri, attiecīgi arī vislētākie, un savām vajadzībām paņēmu tādu Solis firmas invērterus. Pēc tam, kad ir zināms invērteris, tad invērterim ir kaut kādi volti, kas nu, volti un vati, ko viņš var apstrādāt, attiecīgi kombinējam klāt paneļus, kurus var saslēgt vienkārši virknītē, un tādā veidā dabujam tos paneļus, kas ir vajadzīgi. Tā kā es gribēju lēti, un es gribēju, lai tas ir tā nu, ekonomiski pamatoti, tad es paneļus savējos nopirku SSA lietotus, un tur tas stāsts ir tāds, ka Excelītī vienā šūnā uzraksta, cik maksā tas panelis, otrā šūnā uzraksta, cik viņam ir jauda, un tad izdala vienu ar otru. Un tad var salīdzināt, nu, cik paneļi, cik lielu jaudu, cik maksā viena jaudas vienība, un tad var salīdzināt nu, jaunus paneļus un vecus paneļus, un dažādus piegādātājus var salīdzināt. Veciem paneļiem, kā vēsta kaut kāda tāda pieredze, tad viņi degradējas kaut kādus, nu, apmēram 20% viņi varētu degradēties 20 gadu laikā. Tātad ražotājs garantē, ka pēc 20 gadiem viņš tas panelis vismaz 80% nu, no jaudas turēs. Nu, un tad attiecīgi, ja pērk drusku jaunākus paneļus, tad viņi jau varētu degradēties 10%. Attiecīgi, nu, man liekas, ka tas priekš eksperimenti ir ok, un es paņēmu lietotas paneļus. Ja tagad būtu vēlreiz jāpērk, nu, nezinu, varbūt, ka es ņemtu arī jaunus, bet pirmo reizi es paņēmu lietotas. Tad pēc tam nākamais solis ir pieteikties aizpildīt sadales tīkla par tādu pieteikumu. Tad viņi dod kaut kādu laiku, lai tos paneļus uzstādītu. Tad tos paneļus kaut kur ir jāuzstāda. Es pēc tam parādīšu, kur es tos paneļus esmu uzlicis. Paneļi nav obligāti jāliek uz jumta. Viņus var likt uz zemes, viņus var likt, nu, kur ir ērtāk. Nu, tad tos paneļus kaut kur pieskrūvē, savelk vadus, visu saslēdz, un tad viss strādā. Un tad ir tāds, nu, manā pieredzē vissāpīgākais punkts, kur ir vajadzīgs sertificētā elektriķa atzinums, lai to sistēmu pieslēgt pie sadales tīkliem. Un tie sertificēti elektriķi, viņi, nu, visi ir aizņemti, grūti viņus dabūt, viņi telefonu neceļ, saka, ka atbildēs, vai izdarīs, vai paskatīsies. Varbūt viņam nepārāk patika mana mazā sistēmiņa, jo, nu, tur kaut kādi nieki jākrāmējas. Bet, nu, man ar tiem sertificētiem elektriķiem gāja ilgi un grūti, bet beigās visas sistēmas ir pieslēgtas, un, nu, ja tagad vajadzētu, tad laimīgā kartā ir tā WhatsApp grupiņa, kur arī ir kaut kādi cilvēki, kas gan pazīst kaut kādus elektriķus, gan arī tur ir tie elektriķi, un nu, to problēmu var atrisināt. Tas ir tāda kopējā schēma, kā pēc gudro cilvēku atziņām internetā, un arī es pēc savas pieredzes tam piekrītu, kā būtu jādomā par to sistēmu pieslēgšanu. Un tad šī ir viena konkrēta sistēma, ko mēs uzlikām pie sievas tēva. Tā bija pati pirmā sistēma, ko es taisīju. Nu, tā tad četri paneļi no SS-a. Šis solis inverters, ko es nopirku eBay-ā. Sievas tēvs, viņam ir servis, un viņš māk labot mašīnas, viņam ir metināmais. Tad viņam likās visracionālāk tos paneļus taisīt statīvus no vienkārši metāla profiliem, ko samitina kopā, jo viņi nu, tādi smalki un estētiski viņam patika, tad nu, mēs tā viņus arī, viņš samitināja un es skatījos. Pēc tam pie tiem profiliem vienkārši šatajā paneļa alubīni rāmī, nevis panelī, kur ir tās šūniņas, bet pašā rāmī, kur nu, tur var redzēt, ka tas rāms ir vienkārši alumīnija tāda kā loksne. Tajā loksnē izvirpa caurumus un ar savilcējiem pie tā profila piestiprina inverteri.
Nu jā, tad tur ir vats līdz mājai. Te mums sanāca dabūt certificētu elektriķi no rajona. Sievstevs viņu sarunāja, un tur bija gan diezgan ilgi jāgaida, jo tur bija šādas tādas kļūdas vēl tajā to papīru aizpildīšanā. Tur es kaut ko kļūdījos, tad es nesaprotu, kas ir jāliek, jāraksta, un visu laiku bija kaut kāds tāds nu, čakars. Bet labā ziņa ir tā, ka sadalas tīklu tie cilvēki, kuriem kaut kāds džeks, kurš nu, neko no elektrības nesaprot, sūta kaut kādus iesniegumus, viņi ļoti pieklājīgi pat atzvanot kādreiz paskaidro, kas ir jādara, un tā kā palīdzēja to birokrātu izdarīt, lai mēs tiktu pie tā veiksmīgā rezultāta. Un jā, tad tā sistēma kopā izmaksāja 750 eiro detaļās, un apmēram... Viņa apmēram saražo nu, kaut kādus 450 kilostundas viņa apmēram gadā arī saražo. Un tad tā atpelnīšanās sistēmai es domāju, ka būs nu, kaut kas nu, pie tagadējām elektrības cenām gan jau, ka tuvākiem 20 gadiem. Tā, nē, stop. Tā ir nauda, ko es varu iedabūt gadā. Bet jā, tad atpelnīšanās ir no 12 līdz 30%, bet nu, es domāju, kaut kad ap 20 gadiem, 20 gadu laikā man noteikti atmaksāsies. Un es ar to esmu mierā, man tas liekas ļoti forši. Hobijam ieguldītā nauda absolūti vispār atnāks atpakaļ, un tad bezmaksas hobijs, kurš tev vēl kaut kad ienesīs naudu. Super. Es tos reālos mērījumus, ko es dabūju no tiem paneļiem, salīdzināju ar to teorētisko sistēmu, kur online kalkulatorā var sarēķināt, cik vajadzētu, cik teorētiski man vajadzētu saražot. Un man sanāk, ka tad, kad es uzlieku zudumus sistēmas 30%, tad man tie dati sakrīt. Standartā tajā sistēmā ir paredzēta vai nu 14 vai 15% zudumi. Nu, tur vādi kaut kādas invertera neefektivitātes un vēl kaut kas. Tātad, nu, varētu būt, ka tie paneļi vecie ir kaut kādus nu, ap 10% degradējušies, varbūt vēl viņi ir drusku netīri, nu, vēl ir kaut kur tie procenti kaut kur tur iet klāt. Bet ar visu sistēmu kopumā es esmu apmierināts un nu, visforši. Tad otra sistēma ir tā... pieminētā sistēma Daugmulē. Tur man ir nu, tēva māja, kur viņam mēs paneļus pieskruvējām uz vienkārši uz balkona margām. Ja šajā iepriekšējā sistēmā mēs viņus uzlikām pļavā, kur tas leņķis ir tāds drusku optimizēts, viņš ir drusku stāvāks, nekā vajadzētu viņam būt, lai saražotu maksimālo jaudu ar domu, ka ziemā viņš saražos, nu, drusku vairāk saražos ziemā nekā vasarā, jo vasarā tā elektrība tāpatās, nu, īsti viņu uzreiz iztērēt tur tā pagrūti, jo māja, kur īsti baigi daudz elektrību netērēt, tur televizors kaut kādu sūkļu. Bet, nu, tad tas leņķis arī nav tur ļoti precīzi notrāpīts. Nu, tā apmēram, kā sanāca, tā ir. Un tad šeit tas leņķis ir vispār neoptimāls, nu, it kā neoptimāls. Ar visu to, tai sistēmā ir plus tāds, ka to visu bija vieglāk uztaisīt, jo man tiem paneļiem nav kaut kādi kronšteini, nav kaut kāds sarežģīts veids, kā viņus piedabūt pie tām margām. Tur ir aiz tiem paneļiem ir tāds nu, līstīti, lai viņi būtu drusku nost no tām pašām margām. Nu, un ar tam margām ir caurumi tur vēju taigā, un šādi tos paneļus bija visvieglāk pieskrūvēt. Nu, estētiski viņi gan labi izskatās, un nu, to sistēmu varēja uztaisīt. Un tad te man tas stāsts bija, ka es atkal paņēmu paneļus no SS-a. Galvenokārt, tas galvenais iemesls šoreiz bija paneļu platums, jo man uz tām balkona margām tieši tie vecie paneļi ļoti labi iederējās, un ja viņi būtu jaunie, kas ir drusku lielāki, viņi jau man vairs tur tā neielīst, tad man vajadzētu kaut kādus kronšteinus taisīt un kaut kādus leņķi ielikt, un nu, tur būtu jau sarežģītāk. Tāpēc es ņēmu tos pašus vecos,
Inverters ir no, no, no tādas, nu, tā kā es zināju, ka man vajag solis inverteri, Latvijā niestādi netirgo. Ībejā toreiz uz sitienu ziemā, kad es viņu pasūtīju, īsti neviena piedāvājuma nebija, un tad es ierakstīju Google. Google atradu šādu firmu, un tagad viņai jāskaita uz Angliju, jāskaita kaut kādu tur, nu, 340 eiro. Un pirms es skaitīju to naudu, es apskatījos, vai to firmas nosaukumu, kas ir mājaslapā, var atrast Google kartēs, vai viņš vispār googlējās, vai nav kaut kur zerohomebills.com scam, nu, tā kā drusku mēģināju sev kaut kā nodrošināt, lai saprastu, ka tie nav kaut kādi baigie blēži. Nu, un tad es tagad to savu inverteri pasūtu, naudu aizskaitu, paiet praktiski mēnesis, invertere nav. Nu, labi, nu, neko rakstu e-pastu uz to firmu. Viņi man nākamajā dienā atbildēja, ka, ai, jā, mēs kaut kur, nu, pazuda tava tā, pazudas tavs inverters, tulītās viss sakārtos. Un tad nepilnas diennakts laikā no Anglijas līdz manām mājām tas inverters ar kaut kādiem DHL pa gaisu, nu, hops, fiksi tika atlidināts. Tā kā, nu, viss bija labi. Skrūves un līstes, tas ir pie stiprinājumiem, tāpēc, ka tā sistēmas montāža bija ļoti vienkārša un arī tuvu pie kontaktiem, tad tur maz bija tie kaut kādu papildus lietas. Bet tā kā sertificēto elektriķi Daugmalēs vai Rīgas rajonā es nevienu tādu ātri un lēti nevarēju atrast, tad nu, es dabūju arī ļoti labu džeku, kurš nebija gan tik lēts kā iepriekš, bet nu, es domāju, ka tas ir arī adekvāti, jo nu, cilvēks ir sertificēts, viņš savu lietu dara, visu ļoti forši izdarīja, tā kā viss labi. Tā kā šī sistēma, tie paneļi ir uzskrūvēti vertikāli, nevis kaut kādā drusku slīpākā leģija, kas būtu optimāls, tad man samērot tos zudumus pret teorētiskiem sanāk, ka 40%, es iegūstu 60% no tā, ko es teorētiski varētu dabūt nu, pēc kaut kādiem teorētiskajiem modeļiem. Un manuprāt, tas ir ok, jo nu, tad tie paneļi tur ir, elektrība ražo, izskatās labi un viss ir forši. Tad šeit es esmu uzmetis tādu mazu komplektiņu sistēmai, kas ir mazākā iespējamā, ko varētu uzlikt. Tātad divi paneļi, pats lētākais inverteris, liekam tos paneļus kaut kur, kur tas vispār, nu, kur ir maksimāli maz vada jātērē, atrodam vislētāko elektriķi, kas ir kaut kur rajonā draugs, nu, un tad pa 550 eiro var dabūt sev saules paneļu sistēmu, kas nu, kāds 200 kilovatstundas gadā varētu saražot. Un tas ir forši. Tas ir tāds veids, kā kaut ko darīt. Tad šeit ir vēl viena sistēma, ko varētu... Ir veids, kā cits kolēģis ir izveidojis paneļus uz tādām kājām, vienkārši pļavā nolicis. Kā viņš pats saka, vējš apkārt negāž un viss strādā. Tad tiem paneļiem nav jābūt piestiprinātiem kaut kur uz jumta, kaut kā ļoti sarežģīti. Viņus var vienkārši nu, sastutēt kaut kur. Un arī nav obligāti jāslēdzās pie sadalīs tīkla klāt. Ja jums ir kaut kāds liels patērētājs, piemēram, kaut kāds boileris vai kaut kas tāds, kur jūs visu elektrību varat iztērēt, tad jūs varat likt jau kaut kādu būtiski lētāku inverteri. Piemēram, jūs taisat 2000 2 kilovatu sistēmu, pērciet 4 kilovatu inverteri no Ķīnas vislētāko ar domu, ka, nu, ja viņš ir 4 kilovatu Ķīnas, kilovatu 4, tad varbūt, ka 2 kilovatus viņš nu, varēs arī noturēt pa īstam. Nu, un apmēram kaut ko līdzīgu ir uztaisījis viena mana drauga tētis vecumniekos.
Jā, nu un tas ir arī mans stāsts. Tālāk man ir jautājums, vai mums ir pieslēdzies Bruno, kas ir mūsu ceturtais runātājs. Jā, es viņam jautāju, vai viņš ir atnācis, bet pagaidām laikam nav atnācis. Jā, nu tad Līga, vārds atkal tev. Paldies. Paldies tev. Bija ļoti interesants stāstījums. Paldies, ka arī piedāvāji dažādu šos te modeļus, dažādiem budžetiem. Un es visu smalkā aprēķinājies, cik gados, kas atmaksājas, un jaņem arī vairāk, kad saprotu, ka tu pirki jau lietots arī paneļus. Ja? Jā, paldies tev. Tev ir kur atbalsts un aplausi no klausītājiem. Paldies. Nu, tad, ja Bruno mums nav atnācis, tad mēs aicinām Jūri. Jūrim ir wow, kas viņam ir mājās. Mēs pie viņu bijām aizbraukuši un uzfilmējām filmu, kas, laikam, pilnā versija ir uz kaut kādu stundu, ja nemaldos gandrīz. Mēs esam uztaisījuši divas versijas, gan īso, gan garo. Ar abām jūs varat iepazīties YouTube. Tagad došu vārdu Jūrim. Labi, tagad jāteikt pareizi man skaidrībā tām ekrāna šārēšanām. Es to mācēšu ātri izdarīt. Tā, un laižu prezentāciju. Kā es rauguries to otrādi, vai tam nepareizies ekrāns? Mēs visu labi pareizi redzam. Tā, bet es biju domājis, laikam, otrā ekrānā. Tā ir tiem uztraukumiem. Mēs pagaidīsim. Neuztraukties, viss ir kārtībā. Tā, apmainu vietām, laikam, laikam. Tā, tagad jūs redzat, jā? Jā. Droši vien, jā, un es tevi kaut kur maliņā lieku. Tātad pie manis tā kā bijāt uz siemos, mēs faktiski runājām tikai par vienu no saules tām sistēmām, bet mani viņas veselas trīs ir, un tāpēc es tagad šajā te man atvēlētajā laikā es mēģināšu ļoti ātri un runāt par visām trijām pastāstīt. Pirmā. Juri, mazliet pārtraukšu tevi. Man liekas, ka tā kā mums nav Bruno, tad tu esi iegūvis... dubult laiku. Un nu labi, tad varī mazākiem uztraukumiem. Jā, mierīgi stāstī. Ja Bruno uzradīsies, tad viņš būs pēc tam, ja ne, tad tev ir dubults laiks. Tāpēc kopā es centīšos šajā te laikā pastāstīt par trīs saules sistēmām, kas ir. Pirmā, tas ir kolektoru sistēma ūdens sildīšanai. Tā tika uzstādīta 2012. Gadā, uz mājas jumta tika uzlikti pieci saules, tagad nesajaukties ar terminoloģiju, saules kolektori, kuri silda ūdeni kopējās laukums 10 kvadrātmetri. Es toreiz samaksāju par to 5000 latus, gadu rakstīju dažādas atskaites nepieciešamās un 2500 latus no valsts atgriez atpakaļ. Un šie te saules kolektori nodrošina mājās silto ūdeni, no apmēram aprīļa mēneša līdz kādam oktobrim, pat tagad saulēnas dienas, un lielā boilerī es zinu, ka 60 grādi ūdens ir uzsilis tikai no saules. Un viņi strādā pat ziemā, tad, ja viņi nav apsniguši, ja, piemēram, ziemā spīd saule, ir iespējams iegūt līdz 22 kWh siltumā dienas laikā, un tas ir daudz, iedomājieties, ja, piemēram, 2 kWh, eļas radiātors sildītājs, es strādāju 11 stundas, tik daudz siltuma. Nu, vasarā, protams, tas siltums, ko var iegūt no viņiem, ir daudz lielāks, tas ir kādi 70 kWh dienā. Bet iedomājieties, ja piemēram ziemā, lai dabūtu šīs 2 kWh no saules paneļiem, kas tājas elektrību, tad laukums būtu noteikti nevis 10 kvadrātmetri vajadzīgs, bet daudz, daudz lielāks. Un kā es izreikināju to, ka viņam atmaksājas tieši 4 gados. Un to es sareikināju tādā veidā, ka šai te kolektoru sistēmai ir tāds te kā datoriņš vai kontrolas panelis, kas uzskaita to siltumu, kas atnāk no saules kolektora.
zinot elektrības cenu tajā laikā un pieņemot, ka vajag tik pa daudz elektrības, cik vajadzētu, nu, ja, lai dabūtu to pašu siltumu daudzumu, tu pareizinot šos te iegūtās kilovatstundas siltumu ar elektrības cenu, es rēķināju, ka atmaksājas tieši 4 gados. Šie te saules kolektori silda ūdeni šādā te 500 litrīgā ūdens bākā boilerī, kuru, protams, var arī granulu katlu sildīt. Un tātad, kā es jau teicu, apmēram no aprīļa līdz kādām oktobrim pilnīgi pietiek ar sauli. Krāsnes nemaz nebija jākurina. Un faktiski šo te boileri es varu sildīt arī elektriski, jo vēlāk es runāšu par saules paneļiem, kur var dabūt elektrību. Esmu tā spirāli sildīšanas salicis apmēram tā sakombinējis un 3 gabals, lai 1 kilovats būtu. Bet, ja es varu atļauties dienā tikai pāris stundas sildīt elektriski ar 1 kilovatu, tas neko neizsaka. Tā kā būtībā tie saules kolektors pilnībā veic visu šo funkciju un nodrošina. Tie kolektori ir uzstādīti uz jumta 45 grādos. Tas leņķis ir labs samērā, jo atliek būt kaut nelielai saulei, tik līdz sniegs mazliet sāk kust, viņš uzreiz slīd lejā. Un apakšējā paneļa ar tādu garā kārtī, tādu sniega tīrītāju var arī notīrīt, un tas sanāk tāds efekts, ka tikko ir notīrīts apakšējies, viņš uzsilst, uzreiz siltums saļās augšā un momentu atkūst visi pārējie. Bet, ja viņi ir zem sniega, viņi nestrādā. Tātad strādā tikai tad, kad nav virsū sniegs un iespīd saule. Un tātad to efektu var dabūt pat ziemā. Un no viņiem var ne tikai sildīt ūdeni dušai un vannai, bet, ja ir vēlēšanās, arī daļēji šī te kolektora sistēma var piepalīdzēt ar mājas, pašas mājas sildīšanu. Tikai tad nu nedrīkst aizrauties, ja pārāk, ilgi tiek atstāts mājas sildīšanai, tad var palikt vakarā rezultātā bez silta ūdens. Nu, tad tās kompromiss ir jāizvēlas. Nu, tagad pirmā tēma no trijām ir pabeigta. Tagad es gribētu runāt par otro saules sistēmu, kas ir saules paneļa un litija akumulātori kemperim. Jo kemperis, man liekas, ka tā ir tāda nu, klasiska off-grid, kā mēs runājam par off-grid sistēmu. Priekš kam vajadzīga elektrība. Ja mēs gribam apstāties kaut kur ezerā, upes vai jūras krastā bez ārējā 220 voltu pieslēguma, ir vajadzīga elektrība. No rūpnīcas jau bija salonā, priekš tā salona 2 svinā 100 amperestundīgi akumulātori, bet tādai nu, labai dzīvei, autonomai, tas ir pamazu. Un tādēļ, jā, priekš kam vajadzīga elektrība. Vajadzīga, lai darbinātu matu fēnu, mikroviļņu krāsni, lai internets visu laiku būtu, lai divus datorus varētu pieslēgt. Galu galā ir tā internets vairlestais visu laiku video novērošana. Leduskapes var darbināt ne tikai ar gāzi, bet tīri elektriski. Nu, šī elektrība ir vajadzīga. Tādēļ pašā sākumā es uzliku lokano, pielīmēju lokano paneli pie 100 vatīgo pie aizmugurējās bagāžas kastes. Tad 300 vatīgos horizontāli uzliku uz jumta un uztaisīja vienu interesantu unikālu konstrukciju, 150 vatīgais saules panelis, viņš automātiski var sekot saulē. Viņš var sekot saulē gan uz vienu pusi, gan uz labo pusi, gan uz kreiso pusi. Man liekas, ka šī sanāca tāda ļoti unikāla situācija, nekur es tādu neesmu redzējis. Esmu redzējis YouTube, kad onkolīts, piemēram, uzkāpja uz jumta, stutītēm to paneli atstutē, un kad jābrauc projām, atkal kāpja augšā, tas stutītis ņem nost. Vai arī tas panelis ceļās automātiski, bet tikai uz vienu pusi un kaut kādā noteiktā leņķī. Bet šajā gadījumā es uztaisīju, ka viņš pats izvēlas pusi pa labi vai pa kreisi un precīzi nostājas pret sauli. Rezultātā tas iegūms horizontālā vai pret sauli ir apmēram 30%. Nu, protams, tas atkarīgs no saules augstuma virs horizonta. Ja mēs dzīvotu uz ekvatoru, tas efekts nebūtu nekāds. Un šajā gadījumā man ir sanāca tā, ka tie trīs horizontālie 100 vatīgie paneļi viņi strādā apmēram 50% jaudu. Tas ir kopā sumārā jauda kāda 150 vati. Tad 3 par 100 dod tikai 150. Bet tas viens kustīgais, viens pats, viņš arī spēja, tā kā pagriezies pret sauli, dot tos pašus 150 vatus. Šeit ir tas pirmais panelis, ko es pielīmēju pie aizmugurējās bagāžas kastes 100 vatīgais. Es vispirms es nopirku lētu
to kontrolieri, kas lādēs akumulātoru tajā AliExpress par kādi 10 vai 15 eiro. Un toreiz es vēl nesapratu, kādi tie kontrolieri ir, vienkārši paskatījos lētākās un nopirku. Bet kā vēlāk es sapratu, kad kontrolieri ir divu veidu. Ir PWM, es nezinu, ko tie burti nozīmē, kontrolieri, un ir MPPT kontrolieri. Viņi strādā pilnīgi dažādos pēc dažādiem principiem. Šajā te gadījumā tas lētājs, ko viņš dara, ja no saules paneļa nāk liels spriegums, nu, piemēram, 19 vai 20 volti, bet akumulātoram vai kādi 14 volti, to šo starpību viņš vienkārši pārvērš siltumā. Tātad viņa tā darbība ir neliederīga. Un pēc tam es sapratu, ka ir arī savādāki šie te saules uzlādes kontrolieri MPPT tipa, un šajā brīdī sākās mātā mīlestība pret Viktoron enerģiju aparatūru, un turpmāk es tikai nu, ļoti daudz viņu izmantoju. Un šajā gadījumā tas liederības koeficients ir apmēram 95%, viņam ieejā var padot šim te 100 volti, bet vispār ir līdz 250 voltiem, tātad var saslēgt ļoti lielu spriegumu, un šis te kontrolieris izdarīs tā, kad uz akumulātoru tiks padots tas spriegums, kas tieši vajadzīgs ir konkrētiem akumulātoram. Un par cik viņš ir smadz solāru, nevis blue solāru, tur divi varianti, visu to, ko dara šis te kontrolieris, var redzēt mobīlajā telefonā. Un šeit jūs ļoti uzskatām varat redzēt, ka no saules paneļa nāk 20 volti un 1,2 ampēri, bet 20 volti priekš akumulātora ir pa daudz. Un uz akumulātoru viņš laiž 13 voltus, tieši tik, cik vajag akumulātoram. Un te ir ļoti interesanti tas, ka no saules paneļa nāk mazāka strāva nekā aiziet uz akumulātoru. Tad viņš strādā kā līdzsprieguma pārveidotais DC-DC. Tas to vienu paneli, kas ir uztaisīts tika grozāms, es pa pamatu izmantoju ķīniešu vienas trekeri, bet šajā te gadījumā uz kemperi viņš ir tā kā dubultais vienas trekeris, jo viņš var griezt gan uz vienu pusi, gan uz otru pusi, un bija jāatcerās, kura tā ir puse, labā puse, kreisā puse, kur viņš ir pagriezies. Tad, kad tiek ieslēgt aizdedz automātiski, tam panelim ir piespiedu kārtā jālaiž slējā, un es uztaisīju arī tādu iespēju, ka ar mobilo telefonu ir iespējams viņu piespiedu kārtā vai nu pacelt, vai nu nolaist, izmantojot Sonoff 4 kanālu komutātoru, un par cik kemperi ir vairlesais internets, tad jau no attālu, un, piemēram, ja mēs aizdiem kaut kur pastaigāties, nāk negaiss, vētra, un es zinu, ka saules panelis ir pacels augšā, es viņu piespiedu kārtā var no attālu un nolaist lejā. Apmēram kādus 4-5 mēnešus garāžā es taisīju šo te unikālo konstrukciju, kas ļauj saules panelim griezties pa labi, pa kreisi. Naudas izteiksmē it kā tas nemaz tik dārgi nebija, kādi 400 eiro varbūt, jo viss maksimāli detaļas, ko varēju sūtīt AliExpressī. Bet pats galvenais tas, ka darbu stundas bija kādi 3 vai 400, jo, ja mēs pareizinām, piemēram, ka autoservisā stunda maksā 50 eiro, tad tā ir pasakaina cena sanāk. Un te lūk, mēs esam nostājušies kaut kur Daugavas krastā, automašīna aizdedz ir izslēgta, panelim esmu devis atļauju pacelties, viņš pats ir nokonstatējis, ka saule ir labajā pusē, pagriezās pret sauli un elektrība smuki ienāk. Jā, šo elektrību vajadzēja kaut kur uzglabāt. Viens variants bija pirkt vēl likt svina akumulātors, bet man likās, ka svina akumulātors tas nebūs pareizi, jo kemperi ir ļoti svarīgi izsvars, gan svars, gan arī izmērs. Un es sapratu, ka ir tādi litīt zels fosfāta akumulātori, sāku pirkt tos elementus 32700, likt kopā šādos terāmīšos, un kad nosvēru, tad sapratu, ka viens un tās pašas ietilpības akumulātoram svars viņam ir kāds 2,5 reizes, apmēram mazāks, gabarīti viņam ir mazāki, uzlādes, izlādes ciklus skaits viņam ļoti liels, un šos te liti akumulātors var būtībā momentā ar ļoti lielu strāvu uzlādēt, ko nevar svina akumulātoriem izdarīt. Un arī tas, cik procentuāli drīkst izlādēt, arī liti akumulātoriem ir daudz labāks tas rādītājs. Man liekas, ka svina vairāk pa kādiem 50% nav laikam ieteicams. Un tad es uztaisīju šādu te lielu kasti pēc kempera izmēriem, lai apakšā zem grīdas varētu viņu ievietot. Saliku iekšā
Nu, viņai it kā varēja salikt kādu 670 ampēru stundu akumulātoru 12 voltīgo, bet pēc tā svara likās, ka tas dot pārāk smagi, tomēr ir, un es ieliku kādu 500 ampēru stundīgu. Mana kļūda bija tā, ka tur bija BMS ielikts, baterija menedžmenta sistēma, kas skatās, lai uz kādā celē nav pa daudz pa maz spriegums, bet netiku ielicis balansieri, kas sabalansē vienādu spriegumu pa tām celēm. Nu, to es vēl izdarīšu. Un vēl kļūda bija tā, ka šos te litija akumulātors drīkst lādēt tikai pozitīvā temperatūra, bet es neuztaisīju sildīšanas iespēju. Jo iznāk, ka man rudenī viņš ir vai nu jāņem nost, vai nu jāatslēdz šīs te negatīvās temperatūras dēļ, jo apsilde netika uztaisīta. Un ieliku zem grīdas, tātad īstenībā tur apmēram 500 ampēru stundu, un rezultātā mēs varam dzīvot diezgan zaļi un par elektrību neuztraukties. Uz jumta tie paneļi, kā es tur sākumā rādīju, ir divu uz jumta divu veidu, 100 vatīgie, kas horizontāli, un 150 vatīgie, kas grozās. Un šeit ir situācija līdzīga kā paneļiem uz mājas jumta. Ja tie paneļi dažāda tipa uz dažādām pusēm pagriezti, jūs nevar laist uz vienu to pašu kontrolieri, tur nekā jūs nevar sakombinēt. Rezultātā man nācās nopirkt divus maziņos Viktoram kontrolierus, un uz vienu es laižu to kustīgo paneli 150 vatīgo, uz otru saslēdzu virknē, jo virknē var to darīt, viņam līdz 150 volti var saslēgt. Ieslēdzu virknē un attiecīgi izdomāju, kurš kuru akumulātoru lādē, jo kopā ir trīs akumulātoru grupas startera, tie svinā dzīvojumās zonas un mans milzīgais litijā. Un tas ir viss. Tātad otrā tēma arī ir pabeigta, un tagad būs pats interesantākais, manuprāt, nu, trešā lieta par saules paneļiem mājai. Es varu pateikt, ka es esmu daudziem dzirdējis, ka saules paneļu elektrības ražošanai daudz liek tāpēc uz mājas jumta, ka, piemēram, nav sadales tīkla pieslēguma. Un tad cilvēki domā, vai nu maksāt milzīgu naudu par šo sadales tīkla elektrības pievilkšanu, vai pašiem taisīt kaut kādu off-grid sistēmu no saules paneļiem. Manā gadījumā tas tā nebija, jo man faktiski ir trīs fāzu, ja nekļūdos, 25 ampēru pieslēgums, tā kā man problēmas ar to nebija, bet iemesls faktiski bija cits. Tā bija tāda drīzākā sportiskā interese uztaisīt, lai māja būtu elektriski neatkarīga no sadales tīklā. Un man tāda vēlēšanās radās atgriezties tajos jaunības dienas hobijos, kur kādreiz līdz 92. Gadam es biju inženierkonstruktori, tur kaut kādas kategorijas. Un sagribējās to uztaisīt pašam tā, lai tā visa māja būtu elektriski neatkarīga no sadales tīklā. Mājas patēriņš mēnesī ir apmēram 600 kWh, dienas patēriņš ir apmēram 20. Un 8 mēnešus es dzīvoju pilnīgā off-grid režīmā, bez pieslēguma pie sadales tīkla. Un burtiski nedēļa apakaļ izdevās panākt, izveidot vienas fāzes mikroģeneratoru pieslēgumu ar sadales tīklu. Es apmēram 8 mēnešus meklēju certificēto meistaru, kuram drīkst ir tiesības pieslēgt. Tā sanāca. Un tātad šajā te laikā kopš pavasarā. Man tas off-grid režīms bez sadales tīkla ir apmēram pa 99%. Kāpēc pa 99%? Tāpēc, ka ja ir lietaina diena ļoti apmākusies, tad 8,8 kilovatu paneļi ir kopā, bet šie te 8,8 kilovatu paneļi lietainā dienā ienāk mājās iekšā apmēram 800 vatu, apmēram 10%, un tie 10% pietiek vienkārši dzīvošanai pa dienu. Bet šajā lietainies laikā neuzlādējās akumulātori, un rezultātā uz īsu brīdi man bija jāpieslēdzas Latvijas sadales tīkla. Tātad 600 kilovatu stundu vietā mēnesī man bija 6 kilovatu stundas. Un sākumā, jāsāka to visu vēsturi, ka sākumā es uzliku tikai 7 paneļus, līdzīgi kā kemperim pa 100 vati, sākumā uztaisīju svina akumulātoru sistēmu 12 voltīgu, pie viņiem pieslēdzu klāt
video novērošanu, internetu rūterus, hubus, svičus, visādus infrasarkanos prožektorus un nenozīmīgas 12 voltīgas lampiņas virtuvē. Doma bija tāda, ka, ja gadījumā pazūd Latvenergo spriegums, vai, piemēram, Zaglas naktī, ja atslēdz pie tās sadales kastes 220 voltus, tad tik un tā viss turpina darboties. Bet no tāda tīra ekonomiskā viedokļa nebija nav pareizi taisīt mājās 12 voltīgu sistēmu un nav pareizi to taisīt uz svinu akumulatoriem, jo visi lielākie patērētāji, tas ir, viņi barojas no 220 voltiem. Tā mikroviļņu krāsns, tosteris, teikanna, elektriskā plīts, cepeškrāsns, ūdens sūknis, viņiem visiem vajadzīgs ir 220 voltiem un 12 voltiem tu neko nevar padarīt. Tādēļ es to 12 voltīgo svinu akumulātoru sistēmu nolikvidēju. Šo septiņu saules paneļus papildināju ar vēl trīs, jo nu, tie ir tāda elektriskā viedokļa septiņi, tas ir nelabs skaitlis, ne šis, ne tas. Desmit simts vatīgie, tas jau divreiz pieci, tas jau kaut kas labāks. Un uz savas lielās garāžas, jeb kā mēs kempermājiņa saucam viņu, saliku daudz, kopā 19,325 vatīgos paneļus. 15 no viņiem ir pagriezti uz dienvidiem un 4 uz tā mazā jumtiņa, pa ko es vēlāk bišķiņ pakomentēšu. Šos 15 paneļus, kas par dienvidiem, es liku nevis vienkārši līdz ar jumtu, jo man gribējās kaut kā tur savādāk sarežģītāk uztaisīt. Es viņus piepacēlu ar alumīniju konstrukcijām. Tas alumīnijs maksāja dārgi, visa krava kaut kāda 800 eiro, nu es nevisus izlietoju. Un doma bija tāda, ka ja vasarā saules tā vai tā pietiks, bet bija svarīgi, lai būtu vairāk saules arī rudenī un pavasarī, kad viņa zemāka, pirmkārt, pirmais iemesls, otrais iemesls, ja saules paneļi pacelti augšā, viņa labāk dzesējās, trešais iemesls, sniegs labāk slīdēs nost, ceturtais netīrumi, visādas lapas un tā tālāk, lietas laikā labāk nomazgāsies nost, tad, ja viņi ir nedaudz pacelti, nevis līdz ar jumtu. Un tad es gribētu speciāli parunāt par tiem uz mazā jumta, pa labi, pa kreisi paneļa. Viņi ļoti būtiski šajā te off-grid sistēmā. Kā sanāk? Kad no rīta, kad akumulātori gandrīz tūkši, pirmais cilvēks, kas pieceļās, viņš uzreiz slēdz iekšā teikanu vai slēdz iekšā mikroviļņu krāsni, uzreiz jau vajadzīga ir elektrība, bet akumulātori ir pustukši, un lielā plakna, kas pagriezta par dienvidiem, viņi vēl nesāk strādāt, bet saule jau nu, ir virs horizonta. Tādēļ šie tie divi, kas pagriezt uz austrumiem, viņi uzreiz jau ķer to pirmo sauli, kas ir austrumos. Un savukārt, tā kā vakarā, kad lielā plakna jau pārstāja strādāt, bet saule vēl nav norietējusi, tie citi divi jau tomēr vēl uz pašam pēdējiem brīdiem izmanto to saules enerģiju, kas ir rietumu pusē. Un veiksmīgi bija tas, ka tos divus un divus es pieslēdzu savu diodēm pie viena un tā paša kontrolieru, un šī te slēgums izrādījās ļoti veiksmīgs, tāpēc, ka viņi abi ir vienāda tipa, vienāds spriegums uz viņiem, un pat pusdienas laikā ir tā, ka šie te 4 pa 325 vatiem dod pat pāri pa 1000 vatu, kad viņi apspīd abi divi reizē. Un mans nākotnes plāns attiecībā par šo ēku varētu būt tāds, ka es gribētu arī šajā trīstūrī virs durvīm salikt pilnīgi vertikālus, melnos tos stikla paneļus, 8 gabali tur saiet, man liekas, ka solibro tādi, 140 vatīgi, es 8 tur uzlikšu. Un tādā gadījumā tas, ka viņi vertikāli, nozīmē, ka viņi neapsniegs nekad ziemā, un viņi tā vai tā strādās. Un ļoti vilinoši ir to milzīgo plakni, kas ir pret kaimiņu, uz austrumiem sanāk visu, varbūt noklāt ar tiem melnajiem stikla paneļiem, būs tā kā tāda liela bankas māja. Un tas plāns nākotnē šāds te. Un tad, kad es sapratu, ka ļoti svarīgi ir, ka paneļi ir pagriezti arī uz austrumiem un rietumiem, viņiem nav obligāti jābūt uz dienvidiem, ka šī te rīta un vakara saules ķeršana ļoti svarīgi uzliku, uz mājas tās tur rietumu puses 5 paneļus, un tas ir ļoti veiksmīgs risinājums, un man te vēl ko ieskrieties ir
ļoti daudz. Te vēl varēs gan, varēšu nākošu gadu gan uz vienas plaknes, gan uz otras plaknes salikt ļoti daudz. 5 paneļi pa 40 volti virknē, apmēram 200 volti, tas ir ļoti labi priekš viena tās smart solāra kontroliera 250 voltīgā ieejas. Tā, kas tad tālāk? Ā, un tad, par cik es biju iemācījies Kemperī lodot kopā šos te litīt zelts fosfātu akumulātorus, es turpināju iepirkt mazās paciņās par 12 gabaliem no AliExpressa, katru dienu gāju uz pastu un turpināju lodot šos te akumulātorus. Bet es neiesaku tomēr nevienam to darīt, jo darbs ir šausmīgi liels viņu salodēt, un tā cena, 1 kilovatstundas cena nemaz neiznāk tik maza. Man liekas, 1 kilovatstunda sanāk apmēram 200 eiro, bet lodējot, ir citi varianti, kā var vēl lētāk to dabūt gatavu. Šos ir salodētos, es saliku iekšā divās finieru kastēs, katrā pa apmēram 8 kilovatstundām. Tad kopā 16 kilovatstundas, dienaktas mājas patēriņš 20. Un apmēram tātad no marta, aprīļa līdz šodienai viņi šīs te abas kastes ar akumulatoriem nodrošina mājas elektrības patēriņu vakarā, naktī un līdz nākošās dienas rītam. Tika salikti BMS, tika salikti arī aktīvie balansieri, jo šis BMS nebalansē, tās nu, disbalansi parādās starp šūnām, nu, un tā tālāk. Tā tikai šis te BMS. Un šobrīd diezgan lielā skaitā es esmu iepircis akumulātorus no AliExpress un Alibaba šādus te 280 ampērīgos. Tikai 4 ir atnākuši, es gaidu vēl. Tad būs apmēram 3 reizes pa 16 gabalu šādi te. Un tādā gadījumā nebūs jāuztraucās, vai kāda no saimniecēm pusnaktī nesā kūkas cepeškrāsnī, un vai dienai bijusi saulaina, vai nebūs saulaina. Es domāju, ka tad tā enerģijas, energo neatkarība būs daudz lielāka. Tā kā šobrīd pārējie visi ceļā ir, bet šie te 4 jau paspējuši ir atnākt. Aparatūra visa, nu, izņemot akumulātoru, visa ir Victron Energy, šī pati tā kā sistēma smadzenes, Serbo GX iekārtiņa, kurai pieslēgta internetam, rezultātā visu to, ko sistēma dara, var redzēt mobilajā telefonā, var redzēt attālināti datorā, var no, attālināti pakuriģiet kaut ko, ko vajag. Viņā sanāk iekšā informācija arī par invertoru, par visiem tiem saules kontrolieriem. Šeit ir 48 voltu šina resnā, pie kuras ir pieslēgti klāt visi 48 voltu akumulātori, visi tie, kas no saules kontrolieri, pieslēgts klāt ir invertors, un es kādreiz esmu redzējis, ka strāva pa šajien skraida pat līdz 100 un nedaudz vairāk ampēriem. Ja es to sistēmu palielināšu, un te būs apmēram 200 ampēri, varbūt, ja? Nu, es nezinu, kā tad tas būs, vai kaut kas nesāks kust, vai, nu, pazīvosim, redzēsim. Un te ir visa tā Victron Energy aparatūra invertors. Kreisajā pusē tas lielais ir multiplus 2, 48 voltīgais, 5 kilovatīgais. Sadales tīklam ir divi atļautie sertificēti invertori, 3 kilovatīgais un 5, šis tai 5. Tātad tā ieeja izeja, kas ir uz Latvijas energo pusi, bija, viņa programmiski bija jāierobežo, jo pa vienu fāzi atļautais ir nevarēja pa 16 ampēriem vai 3,7 vatiem. Un man prieks ir tas, ka uz otra izeja, kas ir 220 voltu uz mājas pusi, viņa līdz ar to neierobežojās. Tātad uz Latvijas energo pusi ir ierobežojums 3,7 kilovati, uz mājas pusi paliek tie paši 5 kilovati. Un šo te kontrolieru skaits ir liels. Tas ir gan labi, gan slikti. Ja mājai to plakņu skaits, jumtu skaits un dažādi saules paneļi ir daudz, tad tas dod iespēju to, ka tā saules enerģija nāk no paša rīta līdz pašam vakaram. Ja būtu viena plakne, bet katrai tai plaknei vajadzīgs savs kontrolieris. Ja plakne būtu viena liela, jaudīga, tad būtu mazāk vadu, varbūt viens liels kaut kāds invertors vai kontrolieris, bet toties pamatā tā saules enerģija nāktu tikai tad uz to pusi, kur tā
tā plakne ir pagriezta. Nu, manā gadījumā tātad aparatūra dārga, jā, te ir pats lētākais, nu, tas mazais kontrolieris 420, lielais, manuprāt, kaut kā 900 eiro bija. Tā, un tie ir elektriskā schēma, apmēram tāda, kā tas izskatās šobrīd. Šobrīd visi mājas patērētāji, nu, bija sadalīti pa trīs fāzēm, piemēram, plīts viens riņķis viena fāze, otrs plīts riņķis cita fāze, uz pagrabu viena fāze aiziet, citur uz pirmo otro stāvu cita fāze. Bet par cik manā gadījumā šis invertors bija vienfāzīgs, es biju spiests, lai visu to māju nobarotu, biju spiests uz visām šīm te trīs fāzēm padot vienu, nu, tikai no invertora, un atdalīju ar citu nesertificēto ķīniešu invertoru 5 kilovatīgo to lielo garāžu. Tādā veidā nu, tam Viktoram multiplusam mazliet dzīve atvieglojās. Tas, kad ir viens invertors tikai, nu, it kā kaut kā knapi izdzīvot varēja, jo ir bijuši pāris gadījumi, kad, ja kāds ieslēdz veļas mašīnu, kaut ko gludina, ieslēdz sepeškrāsni, siltumsūknu gaisa, ir bijis tā, ka tiek pārsniegti šie sumāri pa visiem tiem patērētiem, tie 5 kilovati, un tad invertors nopīkstās, izdod kļūdas paziņojumu par overload, un uz pāris minūtēm atslēdzās, un viņš, bet nenodeg, ja, viņš atslēdzās, un jo slodzi ir pa lielu. Tad īstenībā prasītos mājas iekšējā tajā lokālajā tīklā, kas nav saistīts ar sadales tīklu, to nevis vienu, bet divus vai pat trīs invertors, un droši vien, ka nopirkšu trīs. Akumulators, kā es teicu, 16 kWh gaisa, kas apmēram notur to patēriņu tumšajā laikā, bet arī prasītos vairāk. Un tā par to ķīniešu invertoru es jums teicu. Tad šī ir apmēram šī brīža situācija, un apmēram nedēļa apakaļ tika izveidots vienas fāzes mikroģeneratora pieslēgums. Kopā 8,8 kilovati paneļi, un kopā šobrīd viņi ir 34, kad 13 laikā vēl nav uzstādīti. Ir nopirkti, bet nav uzstādīti. Un man nākotnē gribas šo sistēmu izveidot apmēram šādu. Tātad viena invertora vienfāzīgā vietā trīs invertorus mājas iekšējā tīklā, akumulators gribētu tos palielināt, savus paneļu skaitu gribētu tos palielināt, jo šobrīd tā izdzīvošana man ir tāda knapi, it kā pietiek, bet nu, bez kādas liekas rezerves. Piemēram, es nevaru atļauties vakarā ieslēgt siltumsūkni gaisa, jo es negribu, jo akumulatorā nav tik daudz tās enerģijas, lai to varētu darīt. Es nevaru elektriski palīdzēt savus kolektoriem, elektriski nevaru piepalīdzēt ūdens sildīt, jo nav tik daudz tās enerģijas. Un ļoti vilinoši šķiet būtu mājas iekšējā tīklā, nevis ārējā, nevis Latvienergo pusi, bet iekšējā tīklā ieslēgt kādu šādu te Fronius invertoru, kurš no saules paneļa līdzsprieguma taisītu mainspriegumu mājas iekšējā tīklā. Labums tādā gadījumā būtu kādi 3 vai 4 labumi. Pirmkārt, viņš pastiprinātu mājas iekšējo 220 voltu tīklu. Otrakārt, ja akumulators ir tukšs, tādā gadījumā Fronius savu multiplusu piepalīdzētu lādēt akumulatoru. Treškārt, ja, piemēram, māja netērē elektrību, akumulators ir pilns, tad no Froniusa caur multiplusu Viktronu varētu laist iekšā elektrību sadales tīklā. Nu, un ceturtais labums būtu tas, ka palielinot šo sistēmu, lai pieaudzējot un pieaudzējot, ļoti liela strāva sāk skraidīt uz un no akumulatora. Bet šādi te atdalot, taisot citu invertoru, tas strāvēs tur tik liela neskrietu. Un, nu, tāds nākotnes plāns ir. Vispār Viktora Nenežīta aparatūra ir celušies no holandiešiem, no tā, ka viņi senos laikos viņi lika kemperos, lika savās jaktās, un viss tur pamatā balstījās centrālā figūra, tajā visā lietā bija akumulators, bet Fronius ļauj tātad mazliet atiet nos no tās akumulatora būšanas. Nākošais, tad, kad vēl nebija tas mikroģeneratora pieslēgums, apmēram 56% no saules tika uzreiz lietots pa tiešo, 44% tika iedzīti iekšā akumulatorā un lietoti pēc tam pa nakti.
Tad, kad pirmajā dienā pirms nedēļas apmēram tika izveidots tas vienas fāzes mikroģeneratora pieslēgums, es pamanīju šādu te lietu, ka līdz tam brīdim, kamēr akumulātori nebija pilni, uz sadales tīkla pusi nekas negāja. Bet tad, kad pulkstens apmēram vienos dienā, tad, kad akumulātori bija uzlādēti, ka viņi sasniedza 55,2 voltus apmēram, tikai tad pavērās nu, tādas kā slūžas uz tā sadales tīkla pusi, un enerģija sāka plūst projām uz to sadales tīklu. Un tajā pašā pirmajā dienā, liekas, ka 30. septembrī kopā no saules es iegūju 22 kWh, uz sadales tīklu aizgāja 7,8, uz akumulatoriem 11, un neviens mājās nebija, tāpēc ir tikai 3,4 kWh tajā brīdī. Tad 6. oktobrī bija ļoti saulains, 27 kWh. Es iemācījos, kādā veidā mazliet var apmainīt to invertoru un pateikt viņam, ka ja diena, ja ir saulainas dienas rīts, lai viņš sāk jau ātrāk lēst projām uz sadales tīklu, jo tajā brīdī, kad akumulātori būs pilni, mans tas limits ir 3,7 kW. Tad nu, var līdz vakaram nepaspēt daudz iepludināt sadales tīklā. Tāpēc es mazliet ātrāk jau atļauju ar tādu domu, ka līdz vakarā, līdz kādiem pulkstens, nu, trijiem, tam akumulātoram jābūt ir pilnam. Un te laikam ir ļoti, ļoti saulaina diena vakār bija. Vakār no saules ienāca 2,7 kWh uz sadales tīklu 10. Nu, lūk, tā kā tas, kas dažās tajās naktīs pēc ēnainās, lietainās dienas, ja es pieslēdzos sadales tīklam, tad šobrīd ar šo te mikroģeneratoru pieslēgumu tas viss tiek nokompensēts, un šobrīd jau var pateikt tā, ka gala rezultātā jau tā sistēmas pašpietiekamība jau nu, ir pilnībā sasniegtā. Un te var redzēt attēlu no tās tā ekrāniņa, kas ir pieslēgts pie serbo gaiks, kur var redzēt visu to sistēmas lietas, un to pašu var redzēt arī datorā un mobilajā telefonā. Un te ir brīdis, kad uz sadales tīklu projām iet maksimāli atļautie 3,7 kW, sarkanais tas lodziņš akumulātori ir pilni, ir 54,2 volti visi akumulātori uzlādēti, un tie divi zaļie klucīši tie ir apakšējies uz ķīniešu invertors, kas ir uz saimniecības sēku nedaudz tērē un uz mājām nedaudz tērē, un no saules ienāk apmēram 4,7 kW. Ja tā saules paneļu, tā teorētiskā kopīgā jauda ir 8,8 kW, tad reāli nekad, protams, ka tik daudz nav. Vienlaicīgi, nu, kādi 5 kW, 5,5 kW, jo, nu, arī tāpēc, ka viens pagriez panels vienu pusi, otrs uz otru pusi, nekad sumāri tik lielu strāvu viņi nedod. Un liekas, ka tas ir viss. Tā, kas tagad man jāspiež stop šāre. Un viss ir aiztaisīts. Tā. Aplausi tev. Ļoti aizraujoši stāstījumi. Redzam, ka tu esi daudz savas idejas un enerģijas investējis. Man ir jautājums, vai tu to garāžiņu būvēji speciālā, viņi varētu uzlikt paneļus uz visām pusēm, arī uz austrumiem un Vai es viņu speciāli būvēju tāpēc, ka tas paneļi? Nē, viņa tika būvēja tāpēc, kad es zināju, kad es pirkšu kemperi. Un tajā brīdī, kad es izdarīju pirmo iemaksu par kemperi, es uzsāku šīs garāžu būvēšanu. Tad kemperis rūpnīcā tika salikts, tā garāža bija gatava. Jo, vienkārši, es iedomājos, ka kur tu nāc prātā tieši arī vēl priekšā to jumtiņu tādu, nu? Tā jumtiņš bija tāds, tāpēc, lai sniegs nekrīt iebraucamajai daļai virsū, bet viņš izrādījās ļoti veiksmīgs. Ļoti noderīgs, jā. Jā, ļoti es vēl lasu, kad tiek uzdoti jautājumi. Viens jautājums ir Jurim par to, vai tavi paneļi jau ir piedzīvojuši kādu vētru stiprā. Ir, protams, jā, ir bijušas vētras, un es gribu pateikt tādu lietu, kad mūsu tajā grupiņā, kad mēs tur diskutējām par viskaut ko, kad es sākumā parādīju, kad es uz tās kempermājas jumta koris taisos likt paneļus, uzreiz bija liela diskusija par to, ka uz jumta koris paneļus likt nedrīkst, jo tāpēc, ka viņi var tikt norauti,
un ļoti jāuzmanās. Bet pateicoties šai te diskusijai, es sapratu, ka tie paneļi, kas atrodas uz pašas jumta koras, es viņus likšu tomēr tur, bet viņi nopietni jānostiprina. Un tāpēc horizontāli bija nevis divi alumīnija profili, bet augšpusē bija vēl viens, tātad trīs alumīnija profili, caur jumtam es vairākās vietās nerūsējušo tērauda vītnes tieņus izlaidu un pieskruvēju konkrēti pie jumtas pārēm, tā kā to visu konstrukciju var pacelt augšā tikai tad kopā visu jumtu. Un jā, es to ļoti nopietni pieskruvēju un tā kā nekādas problēmas nav bijušas un pārējiem arī nē. Tad vēl ir jautājums par saules kolektoriem. Kur tiek likts liekais siltums vai nav risks vasarā, ka tiek pārkarsts sistēmas? Nu, nē. Nu, mēs tagad tādu mazu baseinu iegādājāmies arī, kad mēs vienkārši sildam ūdeni dārzā mazā tādā gumijas baseiniņā. Bet viņi jau paši pa sevi pieļauju temperatūras celšanos, manuprāt, līdz kaut kādiem 150 grādiem, jo iekšā cirkulē ne jau ūdens, bet glikols, viņš pietam speciāls tāds, kas nemet burbuļus, netaisa pie temperatūras, kas ir lielāki. Un ir kars ūdens boilerī, tas boilerī ūdens sakarst vasarā, man liekas, ka tu noregulēsi 70 grādi nevairāk. Nu, nē, nekādas problēmas nav bijis. Jā, pie 70 grādiem tā cirkulācija apstājās. Cirkulācija sākās tad, kad, ja augšā uz saules kolektoriem temperatūra ir pa 10 grādiem augstāka nekā pagrabātajā ūdens boilerī. Tikko te ir 10 grādi starpība, tā uzsākas cirkulācija. Nu, tāds tas princips. Tad ir dalīšanās pieredzē, bija Norvēģijā, kur atpūtas mājai kalnos, bija saules paneļa un viss virtuves iekārtas, kā arī apgaismojums bija 12 V. Nu, jā, bet es teicu... Kādēļ to nevarētu izmantot arī pie mums jautājums? 12 voltīga sistēma prasa lielu resnus vadus. Un, ja jūs pareiķināsiet to vadu cenu, kas ir nepieciešama, lai visu izlaistu, tas būs dārgi. Ja 48 voltu sistēma vai uzģenerējot viņus 220 voltiem, tie resnie vadi tik daudz nav vajadzīgi. Un es kā jau arī teicu, kad tomēr visi lielie patērētāji, nu, mikroviņu krāsnes, diez vai varbūt 12 voltīga plīts, elektriskā plīts nevar būt 12 voltīga, viņai vajag 220 voltus, leduskapim vajag 220, veļas mašīnā vajag 220, tosterim 220, tā kā visi jaudīgie, nu, labi ūdens sūkni var atrast 12 voltīgu, bet visi lielie patērētāji tie 220 voltīgi. Un tātad nevis 12, nu, varbūt dārza mājiņā varētu 12 volti, ir tikai vajadzīgs apgaismojums un nekas tāds vairāk. Un plus arī maza mājiņa, īsāki vadi, liela māja, daudz tos vadi. Nu, arī, jā. Jā. Tad ir jautājums, kāpēc Fronijos inverters nākotnes plānos nevis Viktors? Vienkārši gribu tā. Tāpēc, ka esmu ļoti YouTube redzējis daudzus tos video failus, kur austrieši ar holandiešiem savā starpā satiekas un runā par to, cik viņi savā starpā draudzīgi. Un man liekas, ka Viktron tai aparatūra jau ir viņus tos iestatījumus, jau paredzēts, ka pie viņas slēdz klāt Fronius invertoru. Nu, kāpēc gan ne, ja tā ir atstrādāta tehnoloģija? Protams, ka tur droši vien, ka varētu arī citu. Un var jau būt, ka viņi savā starpā, piemēram, Fronius un Viktron savā starpā labi saprotās, ka ja akumulātors ir pilns, tas Viktorons saka, ka pietiek, viņš mazliet paaugstina to frekvenci no 50 Hz uz lielāku, tad Fronius saprot, tad akumulātori pilni ir jāpārstāja darboties. Ja akumulators iztukšojās, tas multiplus frekvences atkal samazina. Nu, noteikti tāda sarunāšanās savā starpā. Var jau būt, ka citu varētu arī, bet es tā gribu. Tāds jautājums, vai ir pieļaujams, ka pie trīs fāžu pieslēgumu uz tīklu tiek padots atpakaļ tikai viena fāze? Kāpēc gan ne? Jā, jo pieslēgums ir trīs fāzu. Es esmu atslēdzies pilnībā no sadales tīkla un pa vienu no trīs tām fāzēm dodu atpakaļ spriegumu.
Un manuprāt, un es man liekas, ka pat uzdevu jautājumu, es īstenībā varētu arī divu fāzu mikroģeneratoru pieslēgumu taisīt divu, nevis trīs, bet divu fāzu. Jo, kāpēc, piemēram, vienam kaimiņam varbūt vienas fāzes mikroģeneratoru pieslēgums, citam kaimiņam otra fāze, tātad kopā jau divu fāzu. Nu, es viens pats varu divas fāzes vai trīs. Nu, tas viņš nav būtiski. Tad ir tāds komentārs, cik zinu, Latvija Energo pieļaujamā saražotā jauda vienai privātmājai mājasemniecībai ir 11,5 kW. Tas ir... Un sienas apliksiet ar paneļiem vai nepārsniegsiet atļautās jaudas? Nē, nē, nē. Es varu kaut vai gigavatu salikt savā pusē paneļus ļoti, ļoti daudz, jo visu jau nosaka tas, tās šaurā slūža, nosaka tas invertors, kas ir pagriezt sadales tīkla virzienā. Un tātad pa vienu fāzi es drīkstu iekšā laist 3,7 kilovatus, ja būtu trīs fāzes, nu tad būtu tie 11 kilovati. Bet tam nav nekāds sakars, jo šeit ir mans iekšējais mājas tīkls ir atdalīts no Latvijas Energo tīkla. Ir savs 220 voltu neatkarīgs tīkls. Un es varu uztaisīt kaut kādu dēļu, gateri, zāģētāju, nezinu ko, rūpnīcu kaut kā savā pusē, salikt ļoti daudz paneļus. Un es nodrošinu to, kad uz sadalas tīkla pusi esmu pagriezis tikai šo te vienu certificēto invertoru. Kas dara visas tās lietas, kas sadales tīklam ir nepieciešams. Tātad viņam ir jāmāk atslēgties, tad, ja sadales tīkla pusē tur vadi, ja stabi nolūst, ja sprieguma nav, viņam jāmāk ir tieši tādu frekvenci dotu sadales tīkla pusi, un jaudu ne vairāk kā tik. Bet savā tajā lokālajā mājas tīklā es varu likt, cik gribu. Tas tik atkarīgs no zemes platības, vai neprotestēs gadījumā būvvalde, nu tā. Kaimiņi, vai tu necels pretenzijas? Par izskatu? Par bāzes māju? Jā, nu, pa laimi blakām kaimiņos nav ne prezidenta pils, ne vēsturiskās kādas ēkas, kad īpaši būtu kādas pretenzijas varētu būt būvvaldei. Un starp citu par šo te saules paneļu likšanu uz jumta, es vienreiz uzrakstīju vēstuli, ekonomikas ministrija. Un atnāca atpakaļ oficiāli atbildē visu elektronisko parakstu, viņu uzrakstīja tā. Nu, tas gan nav īsti mūsu kompetencija, bet mēs varam pakomentēt to, ka saules to paneļu likšana uz jumta, tā nav saules paneļu iebūvēšana. Līdz ar to būvvaldei nevajadzētu būt, tā nav iebūvēšana, tā ir uzstādīšana. Un mēs, piemēram, taču uz mājas jumta uzstādām televizora antēnas, uzstādām, nevis iebūvējam, bet uzstādām, uzstādām satelīta antēnu, uzstādām karogu kātu, nevis iebūvējam pie mājas sienas. Un tāpat mēs uzstādām saules paneli. Rīgā šis ir jāsaskaņo, Ķekava, grib, lai viņiem arī pasaka un sasnu, ķipa, viņi grib, lai viņiem pēc tam to paziņo, nu tā kā post factum. Nu, Madonai vienalga. Nu, Baldoņai es neesmu saskaņojis. Neesmu saskaņojis. Nu, pagaidām nepatīkšanas vēl nav bijušas. Šeit ir komentārs, paldies Juri, ļoti aizraujoši. Un jautājums tāds, cik liels kopējais svars paneļiem ar stiprinājumiem uz jumta? Vai tas nerada risku? Nu, viens panelis svēr apmēram kādi 20 kilogrami, 20-25, ja tur ir 10, nu, 50-10 vienā rindā, tas ir 200 kilogrami, nu, tas tā kā divi cilvēki, ja staigātu, ja jumtas pāris ir pietiekoši izturīgas, nu, jūs domājat, ka šī iemesla dēļ būtu vajadzīgs saskaņojums ar būvvaldi par jumta stiprināšanu? Nu, nezinu. Bet sniegs kādreiz metru sasnieg uz jumta. Tas tā kā rada ļoti lielu spiedienu uz jumta. Nu, tā. Jādomā, ka tās ir... Ceram, ka tās ir... Jā, jā. Tad ir tā, vai Jurim nebūs tā, ka viņš sadales tīklā nodos vairāk kā paspējas patērēt gada laikā? Aprīlī taču visu nonullē. Pēc tā, kā tagad izskatās, tad es ļoti nelielu daļu vispār gribēdams, bet es nevaru iedot daudz sadales tīklā. Jo tie saules paneļi, pirmkārt, ko viņi dara, viņi uzlādē akumulātoru. Uzlādē akumulātoru priekš nakts. Un tikai tad, kad ir apmierināts tas sistēmas pašpatēriņš, jo es arī gribu tu veļas mašīnu ieslēgt un plīti ieslēgt un tā tālāk. Un tas pašpatēriņš var būt diezgan liels.
Tad, pirmkārt, pašu patēriņš, otrkārt, jābūt uzlādētiem akumulatoriem, un tad, ja saule vēl līdz tam brīdim nav norietējusi, līdz tiem pulkstens vieniem, diviem, tikai tad es vēl kādu mazumiņu varu ielaist iekšā sadales tīklā. Un savukārt, tad, kad būs ziema, kad būs sniegs, tad man būs tas jātērē. Es nedomāju, ka tas ielaistais sadales tīklā varētu būt ļoti liels. Tad jautājums par kemperi. Ko par kemperu uzlabojumu saka CSDD? Neko. Jo par to, kas viņam uz jumta, ir saules paneļi vai nav saules paneļi, nekad neko nav teikuši. Viņi uz jumtu neskatās. Nu, kāda viņam daļa, kas ir uz jumta? Vai tur ir kondicionieris vai nav kondicionieris? Ir kāda satelīta antēna vai nav satelīta antēna? Ir saules panelis, bet faktiski laikam viņiem vajadzētu uztraukties, jo ja tas saules panelis kaut kur uz autobāņa slikti piestiprināts, tad var arī ziepes sanākt, bet nu, nepārbauda viņu to saules paneļu stiprinājumu CSDD. Viņi skatās, lai tur tuvās tālās gaismas, lai miglinieki pareizi, lai bremzes strādātu, nu tā. Jā, nu, tad vēl čata josliņā arī vēl šādi tādi komentāri to, lai dalībnieki izlasa paši. Nu, varbūt ir vēl kādi jautājumi gan Jurim, gan Raivim, kā arī Austrim, kurš ir klāt, viņi var atbildēt. Var iespējams, ka dalībnieki paši izlēda mikrofonu. Ja ceļ roci. Ja kādam ir jautājumi, gāziet vaļā. Varbūt arī ir kāds no klātesošiem, kas ir ar līdzīgu pieredzi un nākotnē var, mēs jau varam arī tad, kad projekts beidzies, turpināt šādā veidā laiku pa laikam satikties, ja ir kāda pieredze, ar ko dalīties, būtu jauki jūs pieteiktos. Tad ir jautājums par to, cik ilgi vēl turpināsies diskusija. Kamēr nebūs ko teikt un visiem apniks. Jā. Es varbūt varu pakomentēt to par to, ka saliek ļoti daudz paneļus, un tas ir dārgi un neatmaksājās. Nav tā, ka neatmaksāsies, jo saules paneļi atmaksāsies, vienkārši var gadīties, ka ļoti vēl viņi atmaksāsies. Jo tad, kad jūs pārdodat paneļus, nu tad kā veidojas elektrības cena? Elektrības cena ir biržas cena, kas ir kaut kādi, kādreiz bija 4 centi, tagad ir 6, 8 vai 10 centi. Nu, pieņemsim 10 centi, ir elektrības cena biržā. Tad vēl vieni kaut kādi 7-8 centi ir par vadiem, par to, ka jums to elektrību atsūta pa vadiem, un tad vēl ir OIK un nodokļi. Nu, pieņemsim, ka 20 centi ir kopēja elektrības tā cena, ko jūs samaksājat, tagad laikam bišķi dārgāk sanāk, un tad puse no tā ir tikai elektrības cena. Attiecīgi, ja jūs pats jums no sadales tīkla ir jāpaņem elektrība 1 kilovats, jūs iztērējat 20 centus. Ja jūs to 1 kilovatu pats saražojat, tad jūs varat rēķināt, ka jūs esat nopelnījis 20 centus. Ja jūs viņu atdodat tīklā, tad jūs reāli dabūjat tikai 10 centus. Attiecīgi, nu, tad jo par vadiem maksā kāds cits, nu, un neatkarīgi tas ir tur 10, 20 vai kaut kā tam līdzīgi. Tātad, ja piemēram 25 centi ir elektrības cena, tad tur, nu, tā kopējā cena, ko jūs maksājat, ir, nu, kaut kādi, nezinu, 30, 40 vai nu cik tur. Bet tātad, tajos aprēķinos, ja jūs uzliekat ļoti daudz paneļus, jums ir jādala, nu, tās iegūmas ir jārēķina pret to cenu, ko jūs biržā varat dabūt. Nu, pieņemsim, ka tā krīze beigsies un elektrība maksās kaut kad 10 centus atkal. Attiecīgi, tad tas atmaksāšanas periods ir garš. Ja jūs pats to elektrību iztērēt, jūs dabūjat tā kā pa 20 centiem, jums ir izdevīgāk. Bet ja nauda ir un nevar zināt, kā tā elektrības cena celsies vai kritīsies vai kas būs, bliežam paneļus, pārdodam biržā un nu, nosacīti pelnam naudu. Nu, jā, šīs te paneļu, es pakomentošu, tās paneļu lietas varētu būt divu veidu. Viens variants ir droši vien pats lētākais, tas ir vienkārši ir invertors, kuram vienā galā pieslēgta saules paneļa, un otrā galā ir Latvenergo vadi. Tas, laikam, pats lētākais variants. Tad vienkārši visu, ko saražojam uzreiz tīklā iekšā, un kad vajag, tad ņemam atpakaļ. Otrs variants ir šis te dārgākais, tas ir, kad ir arī
akumulātoriju, kad tīklus ir sadalīts ārējais 220 volti un savus iekšējais mājas tīklus, un tas ir jau daudz dārgāk. Un manā gadījumā tas atmaksāšanās periods 30 gadi būs, jo tāpēc, kad paneļu daudz, vadi visi dārgi, visādas tās alumīnija konstrukcijas ir dārgas, un aparatūra dārga, un rezultātā, bet 30 gados atmaksāsies tad, ja elektrības cena būs tāda, kāda viņa bija šī gadā sākumā, tad, kad to visu uzsāku darīt, bet cena ceļās. Un varbūt tā elektroautomobīļa, kas to zina, kādreiz izdomāšu, var būt, ja? Un tad jau būtiski paliek palielināt šos akumulātorus mājās, lai var vakarā atbraukt ar elektroautomobīlu un pa nakti pārzīt no vieniem akumulātoru situ. Un tādā gadījumā šī te elektroautomobīļa tā degviela būtu vispār tikpat kā pavēlti. Tikpat kā pavēlti ne, jo tomēr šīs te visas sistēmas uzstādīšana maksā. Tā. Cerams, kad varēs izmantot nākotnē varbūt vairāk šo te siltumsūkni, mazāk kurināta granulas, malku, ūdeņu sildīt un darīt visādas dažādas citas lietas, kuras prasa daudz elektrību, kur agrāk vienkārši nevar atļauties. Tā. Jā, es varbūt mazliet pakomentēšu to atmaksāšanās aspektu, jo mēs principā tos paneļus esam uzlikuši sev, tāpēc, ka mēs tā gribējām un vienalga, cik tas maksā. Jo, ot, mēs tā gribējām, tas mums ir hobijs, ot, vienkārši tā mēs gribējām. Es to savu sistēmu taisīju drusciņi tā, lai tur būtu kaut kāda tā ekonomiskais pamatojums. Bet man ir salīdzinoši mazi tie elektrības patēriņi. Tas ir pagaidām. Ja vienā brīdī kaut kāda apkure pāriet no gāzes tēmam uz, piemēram, siltumsūkni, vai, piemēram, siltumsūkni un akumulācijas tvērtni, kur kaut kāds, kur viņš pa dienu no saules enerģijas sildās un tad pa nakti viņš tērējās, tad tur tie atmaksāšanās periodi sāk palikt ātrāki. Es, principā, skatos uz tām uz tām akumulācijas tvertnēm kā uz tādu nākotnes projektu, kur tur septembris, oktobris un jau kaut kāds februāris, marts, kad it kā vēl ir augsts, tad apkura vēl ir vajadzīga. Un saule jau drusku spīd, kad tajos laikos varētu diezgan daudz siltuma arī mājas apkurei saražot tieši ar siltumsūkņiem. Un tad attiecīgi tai ziemai, kas ir pavisam ziema, kad ir ļoti maz saules, kad tad tur ir tas... ir kaut kāds tas taisošs apkuras sistēma, kas ir uztaisīta gāzes katls, un viņi tur ir. Tas, ko es esmu dzirdējis no, vēl par atmaksāšanos, ko es esmu dzirdējis no saules paneļu ražotājiem, ka 8 gados atmaksāsies. Varbūt, es neapstrīdu, es neesmu rēķinājis, bet tā realistiski, es domāju, ka kaut kādos 10 gados vai 15 gados tā sistēma, ja viņu būvē, ja ir gana liels patēriņš, un viņi būvē tā, lai atmaksātos un būtu ekonomiski izdevīgi, es domāju, ka tajā laikā tas atmaksāsies. Un par to atmaksāšanos vēl ir jāskatās tā, ka, ja, piemēram, tie ir 20 gadi, kuros atmaksājās, tad katru gadu mēs atpelnam 5%. Un nav īsti, ja mēs tā kā investīcijas skatāmies, dažus tūkstošus vai, teiksim, tūkstoti, kā manā gadījumā, ielikt bankā un dabūt 5% gadā atpakaļ, nevar nekur ielikt, vienkārši, tas ir tāds laba investīcija, kur ielikt, salīdzinoši, dažus tūkstošus, var akcijas nopirkt un cerēt, ka tur būs kaut kāds baigais lēciens un jūs baigi nopelnīsiet. Bet akcijas ir riskanti, saules paneļi, tie inverteri var saplīst. Bet viņiem dod gana lielas garantijas ražotāji. Saules paneļi arī plus mīnus ir diezgan ilgi jau tirgu un tā pieredze, kā viņi degradējās un kas ar viņiem notiek, tur arī diezgan ok viss ir. Tā kā es domāju, ka tur, ka tam visam vajadzētu būt ok. Un es redzu, ka mums ir viena rociņa. Jā, gribētu vērst uzmanību. Var es atbildēšu vienu jautājumu. Te jautājums tāds, vai nav izdzīvīgāk ūdeni sildīt ar elektrību nekā ar kolektoriem?
Nu, pareiķināsim. Tātad tie 10 kvadrātmetri, kas ir uz jumta, saules kolektori, dod siltumu ziemā 22 kWh, kā es teicu, vasarā 70 un vairāk. Tātad ziemā 22 kWh. Bet, lai elektriski saražotu šīs te 2 kWh, un, piemēram, tagad vakār, aizvakar, no 35 saules paneļiem, kuri jauda ir 8,8 kW, es iegūju 27 kWh. Elektrības. Tātad ļoti saulainā laikā no 35 paneļiem es iegūju tikpat lielu jaudu, kā saules kolektori no 10 kvadrātmetriem. Man liekas, ka nu, jā, var, bet laukums būs laukums, un iespējams, ka arī cena būs vajadzīga daudz lielāka. Nu, varētu būt, ka ūdeni varētu sildīt, neizmantojot nekādus invertorus, lai nebūtu zudums, vienkārši saslēgt viņus tā, lai ar līdzspriegumu varbūt to darīt, nu varbūt, bet nu, laukuma dēļ vien jau to var redzēt, ka ir, jā. Elektrība ir universālāka. Jā, nu tad šī rociņa gaida, lai mēs dodam vārdu. Tas laikam ir man domāts droši vien. Paldies, paldies, ka doto vārdu. Es arī, var man dzirdēt? Varam dzirdēt, jā. Jā. Mani savs Armands, es gribēju ātri, ļoti ātri padalīties tīra ar savu pieredzi, ko es tikko kā pabeidzu savu projektu, nelielo uzliku uz jumta 10 kW sistēmu, kas ir pieslēgta pie tīklam, bet arī ar invertoru. Un manā gadījumā mājas gada patēriņš ir 12 MWh, un es ceru, ka šie 10 kW paneļi man saražos gadā ap 10 MWh. Un es īstenībā, ņemot vērā, ka es pats visas daļas meklēju pats, arī tikai atradu certificētu elektriķi, kurš man arī bišķi konsultēja un pieslēdz invertoru. Es rēķinu atmaksāšanās laiku maksimums 5-6 gadi, un tas pat nebija rēķino šī divīža elektrības cenas. Tā kā tas atmaksāšanās laiks varbūt pat ļoti labs. Un ļoti ātri dokumentējot arī par ūdens sildīšanu, ja mums pieņemsim jau tāpat mājās ir ūdens sūknis un ūdens sūknis arī silda ūdeni, tad jārēķina, ka tomēr ūdens sūknis ir atkal ar koeficientu 1:2 pieņemsim ūdens sildīšanai. Līdz ar to tur arī, nu, tur, nu, tīri, kā jau te minēji, elektrība, man liekas, ir universālāka, bet, nu, tas jā, katram ir savu pieredze šajā ziņā. Bet tīri paneļa ziņā es varu teikt, ka man sistēma, 10 kW sistēma iznāca kaut kas ap 6-7 tūkstoši eiro, ar pilnīgi jaunām daļām, man liekam kā 24 pašlaik paneļas, vēl tāpat vēl likšu klāt. Manuprāt, tas atmaksāšanās laiks, nu, ņemot vēl vērā šī brīža cenas, ir vienkārši ļoti labs. Tā kā tas ir tīri mans komentārs no manas puses. Un jā, un jo lielāka sistēma, jo labāk tā, nu, teiksim tā, jaudas cenas attiecība. Tāpēc, ka invertors, maziņš invertors maksā tikai nedaudz lētāk nekā liels 511 kW invertors. Paldies. Tev ir elektromašīna vai kur tu šī graudz spērē elektrību? Man ir slikti siltināta māja un man ir siltumsūknis. Un man viss patēriņš pamatā ir ziemā. Kā rezultātā vasarā man ir mēnesī vidēja 500-600 kWh un 5. Janvārī, februārī, martā man ir ap 2000 kWh. Kā rezultātā man vienīgais reālais variants ir neto sistēma, ka es nododu tīklā un pēc tam ņem atpakaļ. Vasarā es ceru izbraukt lielā mērā uz kaut kādu pašpatēriņu pa dienu, bet ziemā, protams, es to saulu baigi nereitinos, es centīšos saražot maksimāli daudz vasaras mēnešos, lai varētu ziemā to lietot. Tas ir mans plāns. Pašlaik es mēnesi jau lietoju, palaidu viņu, un pieņemsim vakar, aizvakar man 10 kW sistēma saražoja 32 un 33 kWh attiecīgi. Es vēl jūtu, ka man tur vēl ir lietas, ko piestrādāt, jo man ir bišku līks jumts un man ir nav tik precīzi viņi visi vienā līmenī, līdz ar to es uz dažiem paneļiem vēl lieku optimizerus, bet jā, jebkurā gadījumā ar paša darbu un meklējot pašam visas detaļas, kaut arī jaunas ar visām garantijām, manuprāt, šobrīd tas ir ļoti labs laiks to visu darīt. Mm-hmm. Paldies. Komentāru un veļo un pieredzi. Jā. Nu kā, izskatās, vai ir vēl kādi jautājumi, ja mēs varam skaisti nopļot mūsu diskusiju. Esam jau gandrīz 2 stundas. Vēlreiz informēju varbūt tiem, kas pieslēdzās vēlāk. Šis webinārs tika ierakstīts un mēs dalīsimies ar ierakstu mūsu WhatsApp grupiņā, kā arī noteikti likšu projekta mājas lapā
visādos citādos kanālos izplatīsim to. Nu jā, man īsti arī nav vairāk ko teikt. Man bija prieks, ka cilvēki pieslēdzās. Es gaidu, ka nākamgad būs ļoti daudz saules paneļu visiem, un mēs būsim zaļi, un mums kaut kādas cenas svārstības vairs neietekmēs pilnībā. Nu, Juri jau neietekmē. Ieraudzīju vienu jautājumu. Ieraudzīju. Te jautājums tāds, kāpēc Fronius invertors nākotnes plānos nevis Viktroni? Nu, bet es tur komentēju, ka tie Viktroni ir vienfāzīgi, tātad vēl divus es gribēšu, tad man būs mājās pilnvērtīgas trīs fāzes, bet tas Fronius ir interesants ar to, ka viņš strādā un viņš uzreiz daisa pat tiešo 220 voltus. No saules paneļiem. Viktoronam, man liekas, es nezinu tādu nevienu invertoru, kas patiešo no saules paneļa izsprieguma taisītu 220 volts. Viņam, manuprāt, tāda nav. Mm-hmm. Tādēļ. Jā. Nu, tad kopumā es ļoti ceru, ka visi dalībnieki guva atbildes uz tiem jautājumiem, kas viņus interesēja. Noteikti arī WhatsApp grupā esat pieslēgušies. Varat dot tādu nākamo ierosmi, kādu varbūt vēl webināru būtu nepieciešama. Jā, šķiet, ka pat, ja projekts būs noslēdzies un beidzies, tik un tā jau interese par to nebūs mazinājusies, un mēs redzam, cik milzīgs potenciāls ir šajā WhatsApp grupai, kurā cilvēki dalās ar savu pieredzi, soli ielikt šeit linku, tad arī tagad to tūliņu izdarīšu, lai varbūt tie, kas ir pieslēgušies ar kaut kādu ārēju kanālu, varētu viņu vēl ātri priekš sevis saglabāt.